Re, viss ēters ir te! Latviešu ukraiņu bilingvālā ābece ir gatava. Tās veidošana ir labdarības projekts un ābeces bērniem būs bez maksas. Par to Dāvids Vrēdenfelds. Šī ir viena no 4000 pavisam nesen iesietām grāmatām. Šādas grāmatas no dažādām labdarības organizācijām nonāks pie ukraiņu bērniem, dodot viņiem iespēju ar skaistām ilustrācijām mācīties latviešu alfabētu. Un tā ideja ir, ka ukraiņu bērniņi varētu mācīties savas valodas ābeci, alfabētu un arī Latvijas būt daļa no mums. Un šī ir brīnišķīga iniciatīva, jo Maša Žurikov, kas ir šīs te ābeces autori, viņš šo te ziedo savu darbu, jo daudz atbalstītāji arī ir ziedojuši. Tā kā es teiktu, ka mēs kā ne tikai dodam pajumti, bet mēs ļaujam ukraiņu bērniem, ukraiņu ģimenēm saglabāt savu kultūru, savu valodu. To uzsver arī Ukrainas vēstnieks Latvijā. Citas valodas zināšana esot noderīga ikvienam. Ir ļoti svarīgi atbalstīt armiju un palīdzēt tai. Viens aspekts ir kaujas lauks Ukrainā. Mums tajā nepieciešama uzvara. Bet otrs aspekts – mums vajag atbalstīt cilvēkus, kuri ir pametuši Ukrainu kara dēļ. Un tagad šeit mums ir 30 000 ukraiņu. Liela daļa no viņiem ir mazi bērni. Viņi jāatbalsta izglītībā un citādi. Ja mūsu bērni zaudēs laiku izglītības ieguvē, tas viņiem ļoti kaitēs. Tāpēc mēs cenšamies saglabāt izglītības procesu un to pat palielināt. Un es atbalstu ideju, ka mēs, ukraiņi, mācamies latviešu valodu. Šo pēcpusdienu notika grāmatas atvēršanas pasākums. Ābeces patronese ir prezidenta kundze Andra Levite. Ābeces sākumā ir burti, kuri abās valodās ir līdzīgi. Īpaši piedomāts pie ukraiņu vērtību atspoguļošanas ilustrācijās. Ābece radīta par ziedojumiem, taču nav bijusi nepieciešamība pēc pārāk lielas summas, jo papīra piegādātājs un izdevniecība strādājas par pašizmaksu, bet ilustrāciju autori savus darbus ziedojusi. Dāvids Frenenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.